Sveicināti visi! Prieks jūs redzēt. Vau, cik jūs esat daudz. Muguru sēžot nepamanīju. Mani sauc Jānis Lindermans, kā jau minēju, un es esmu uzņēmuma istabai. Un ko dar istabai? Istabai ir uzņēmums, kas ražo un veido risinājumus priekš elektrumu viedās mājas. Aizsākumā istabai ir viens no draugiem grupu uzņēmumiem, kurš radies 2012. Gadā. Mēs esam diezgan daudz palikuši. Kādreiz tas pats aizsākums ar draugiem LV, šobrīd jau tā ir vesela kaudze ar uzņēmumiem, kur pārsvarā savus produktus eksportē uz ārzemēm. Tāds ir arī, protams, istabē, kur mūsu viens no galvenajiem tirgiem ir tieši šo iekārtu eksportu uz ārzemēm. Mēs rādām paši savus produktus, respektīvi šie produkti visi ir radīti Latvijā. Viņi arī lielākā daļa ir ražot Latvijā, mums ir tikai pāris produktu, kurus mēs radām sadarbībā ar kādiem citiem uzņēmumiem. Un es mēģināšu šodien ieskicēt, ko tad, piemēram, piedāvā elektrumu ar savu viedās mājas produkciju un kādas ir tās iespējas kopumā. Kā jau teicu, minēju, ražojamies šeit Latvijā, ražotnes ir divas, mums ir Ogri un Ventspils. Labi zināms latviešu uzņēmums Hans Matrix, uz kuru var aizbraukt ekskursijā kādreiz, ja kādam ir PGV. Mūsu elektrumu viedās mājas produktu klāstā ir šie te četri produkti, kas nodrošina tādu pirmo vajadzību. Es teiktu, ka pārējās jau nāk klāt kā tāds nu, eksperta līmeņa tā teikt, iekārts, ja, kas nedaudz uzlaboja jau šo te komforta situācijas un tādu iedzīvu un arī, protams, arī šo te ekonomiju. Es sākšu pa vienam, es izstāstīšu, kas mums arī šie pa produktiem un ko viņi katrs dara un kāpēc viņš vispār ir vajadzīgs, tas viss pasākums. Produkta pirmais un galvenā sastāvda ir bāzes stacija, kas nodrošina komunikācijas ar pārējām iekārtām. Respektīvi, noliekot šo te vienu iekārtu jūsu mājā, dzīvoklī vai nelielā ofisā, viņi komunicē un nodod informāciju tālāk uz telefonu un uz serveriem, savāc rastību datus un padod viņus tālāk. Iekārta ir gaužām neliela, ja viņi var lejā, starp citu, visu šīs iekārtas ir apskatīt uz viedās mājas stenda. Viņa ir neliela, viņai ir vajadzīgs elektrības pieslēgums un internets. Viņai nav nekādas milzīgas lielas gaismiņas vai kaut kas tam līdzīgs, viņai arī šī instalācija ir ļoti vienkārši, jūs iesprožat divus vadus un saņemat jau atbildi, no, kur var redzēt baltā lampiņa, kas deg un ka viņi ir sākusi strādāt. Temperatūras sensors, kas mēr gan temperatūru, gan mitrumu. Mūsu temperatūras sensori, mēs esam piegājuši viņiem ar diezgan lielu, nu, tādu inženieriem ļoti paticies atrast precizitātes līmeni līdz 0,1–0,2 grādiem. Paralēli tiek mērīts arī mitrums, kas savukārt jau varbūt nedaudz lielāku šo te kļūdu, kas varētu būt 1 līdz maksimums 2%. Iekārtas ir, kā jau iepriekšējā, viņi ir maza, askētiski, viņu ofisā, mājās noliekot uz plauktu, jūs viņu nepamanīsiet. Viņas ir lādējams, kas arī ir domājot zaļi, ja ka nav maināmās baterijas, ka viņi ir uzlādējami, viņi jāuzlādē reiz 9 mēnešos, netraucēs dzīvot gandrīz visu sezonu. Ja septembrī uzlādēsiet, tad noteikti līdz vēlam pavasarim viņi arī mērīs jums temperatūru un ziņos jums šos datus uz telefonu. Viedā rozete, ar kuru var ieslēgt gandrīz tādā normālā vidējā mājsaimniecībā, kā arī nelielā ofisā, gandrīz jebkuru elektroiekārtu līdz 16 ampēriem. Ja nemaldos, tad var kāds palabot. Man liekas, ka standarta mājsaimniecības pieslēgums 16 ampēri. Tas nozīmē, ka būtībā visu māju var ieslēgt ar vienu šo rozeti. Es pēc tam pastāstīšu par tādiem pielietojumiem, bet tā galvenā doma ir attālināt, ieslēgt un izslēgt elektroiekārtas, balstoties uz kaut kādiem datiem. Viens varētu būt temperatūra, nākamais varētu būt jau kaut kāds grafiks, un tad jau tālāk īstenībā fantāzijai nav robežu, ko nu katrs vēlās, vai viņš vēlās ieslēgt, varbūt bērnu no rīta pamodināt 7:25, ja, manējais esmu tā ceļās, un ar šo te rozetu viņam ieslēdzās gaismu, lai nu, tā teikt, lācis jau acis pierast jau pie gaismas. Pielietojumi īstenībā tiešām ir ļoti daudz no tādām privātu personu pielietojumiem, kas mums ir, ko mēs paši izmantojam, ir laistīšanas sistēmas. Ziemassvētki tikko bija, zinat, to patīkamo sajūtu, kad ir jālien apakšā zem eglītes un jāizprauž tās lampiņas, ja, ka to var izdarīt sēžot divānā ar telefonu, vienkārši ieslēdzot šīs lampiņas vai ieliekot viņai kādu grafiku. Ceturtais produkts, kas ir šajā klāstā, ir bezvadu regulators, kur arī var apskatīt lejā. Tas ir vienīgais produkts, ko mēs neražojam paši. Mēs viņu ražojam kopā ar uzņēmumu Siemens.
ja kāds ir dzirdējis par tādu. Arī tieši tas pats ir, viņam gan šoreiz nav lādējams baterijas, bet viņam baterijas mūža ilgums ir 3 gadi aptuveni. Tas garantētais ir 2 gadi, bet pie reālās lietošanas, pie Latvijas laikapstākļiem, pie tā, ka mums tās ziemas nav tik bargas un mājas ir kļuvušas daudz energoefektīvākas, tad tā galva netik bieži varās vaļā un ciet, restīvi šīs baterijas arī pietiekami ilgi strādā. Uzstādīt viņas var... Es teiktu, 99% gadījumu uz visiem radiatoriem. Dažreiz tas sagādā tur kaut kādas ar ļoti ekskluzīviem radiatoriem kaut kādas problēmas. Būtībā arī šeit, ja nemaldos lejā, pirmajā stāvā bija uzstādīts šiem radiatoriem. Tas, ko šī galva izdara, viņa atgriež un aizgriež radiatoru ciet. Teorētiski to katrs var darīt arī ar roku, protams. Jautājums, vai jūs katru dienu to izdarīsiet no rīta, ja tas ir ofis vai tiešām darbinieki jums to izdarīs, aizejot prom no ofisa. Mums ir bijis, mums ir projekts vēl ar vienam bijis cēsīs ar, piemēram, ar bērnu dārzu, ja, kur audzinātājs sākumā paziņoja, ka viņas katru vakaru visus radiatorus aizgriež prom ciet. Tad, kad viņas uzzināja, ka bērnu dārzā ir 168 radiatori, tad viņas sāka šaubīties par to, ka viņas tiešām viņas aizgriež ciet, ja, un ka tiešām šis radiators tiešām tiek nokontrolēts. Otra lieta, kas ir, ko būtībā šī galva izdara, ja radiatora galva ņemot vērā kaut kādus tādu parastātu divnieciņu, trīnieciņu uzgriez, tad īstur atrast to temperatūru varbūt ir nedaudz grūtāk pie Latvijas mainīgiem laikapstākļiem. Šorīt no rīta izējot ārā no mājas vēl šitāds laiks nebija, tā kā, nu, viņš paiet kaut kāds brītiņš vēja ietekmi, temperatūras ietekmes, tad šis te mūsu temperatūras sensors kopā ar galvu savienojumā nepārtraukt uztur konstantu temperatūru mājā vai dzīvoklī vai ofisā, kur tas ir nepieciešams. Ir sevišķi, protams, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi telpās, kur uzturās daudz cilvēku, piemēram, nezinu, ofis, ja? Vai kaut kādas sapulču telpas, kur ir svarīgi, lai temperatūra nebūtu pārlieku liela, ja, lai tur nevienā brīdī nesakrātos 23-25 grādi, jo cilvēki ar uzsildu. Tas pats arī mājasēmniecībā. Cepeškrāsnes ietekmē vēl kaut kādi siltumdevēji, tas pats minētie milzīgie logi, ja, kas iespējams arī smukā ziemā, kad ir ārā saulīt, tiek jau no šīta paņemt šī enerģija un kaut kādā veidā šī traģetora jānokontrolē un jāatgriež dzirdēt šī apkura. Tāda būtībā sistēmas uzstādīšana, kad mēs arī ražojam visus šos te produktus un kad mēs radījām šo produktu, mums galvenā doma bija, lai tas būtu gaužām vienkārši tā uzstādīšana. Gan cilvēkam ar minimālām tehniskām zināšanām, gan arī jau profesionāļiem, lai viņiem uzstādīšana, tā teikt, samazinātu vispār šo te problēmu, cik vien iespējams var. Tāpēc visi produkti ir tiešām divi vadi jāiesprauž vai jāuzskruvē šī radiatora galva, jānospiež maza podziņa, jānoliek temperatūras sensors un tālāk, ja jūs telefonā uzstādot un sakonfigurējat katru savu telpu vai māju atsevišķi tā, kā jūs vēlaties, lai viņi strādātu. Šeit var redzēt tādu visvienkāršāko variantu, ja, ko var piedāvāt, tas ir, tā tad ir viena bāzes stacija, kur noliek tur pat, kur parasti tas ir, ja skatās mājas apstākļos, tad tas ir pie televizora, kur arī ir dekoders un rūters, tad viņi piespraust pie internetu, temperatūras sensoru noliek sirds augstumā tā aptuveni, kur jūs uzturaties šajā līmenī, lai viņš mērītu temperatūru, un tālāk šeit dati jau caur bāzes staciju nonāk no viena uz otru, restīvi temperatūras sensors pasaka, cik ir temperatūra, un bāze attiecīgi saprot, vai šo temperatūru vajag paaugstināt vai nevajag paaugstināt. Vadat jūs to visu no telefona ar tik pat vienkāršu aplikāciju. Kāds ir tas reālais pielietojums viedajai mājai, jo tās spekulācijas ļoti bieži ir tur viedā māja, tur radīs tur 50% ietaupījumu. Cits savukārt saka, viedā māja ir šausmīgi dārga un to nevar atļauties, ir nepieciešams milzīgas investīcijas. Tie visi ir tādi mīti un šajā gadījumā, ja tā skatās šobrīd, elektrumu līdzfinansējums ir daudz vienkāršāk varbūt nekā tiešām pašam investēties ar lieliem ieguldījumiem, nezinu, aprīkot, piemēram, savu ofisu, ja. Un tajā pašā laikā, ja jūs nelietosiet šīs gudrās mājas funkcijas, ja jūs vienkārši turēsiet nepārtraukt uzgriezt 25 grādus, 100% var garantēt, ka nebūs nekāds ietaupījums. Un restīvi, gudrā māja jūsu vietā, tā teikt, nesāks jums pēkšņi regulēt temperatūras 17 grādiem,
Tāpēc, ka tas ir energoefektīvi. Nu, tā ir tā galvenā doma, ka jūs paši nosakat šo te komforta līmeni. Un jūs paši arī, protams, varat analizēt. Mēs varam dot jums kaut kādus ieteikumus to, ka temperatūra ir paaugsta vai temperatūra ir pa zemu, vai mitrums ir paaugsta vai mitrums ir pa zemu. Bet mēs jūsu vietā nesāksim jums regulēt kaut ko, un arī šī māja nu, nesāks dzīvot pats savu dzīvi. Šis ir konkrēti mūsu ofiss. Mūsu gadījumā mēs esam uzstādījuši šīs radiatoru galvas. Mums gan nav baigi mazais ofiss, bet mums viņš ir tādiem flangiem tā kā salikts kopā. Katrs flangs ir aptuveni 300 kvadrātmetri, un mēs šo te flangu kontrolējam katru atsevišķi. Un mēs neesam uzlikuši uz katru radiatoru, bet tieši uz ienākošās plūsmas. Tādā veidā pirmkārt mēs samazinām izdevumus vispār par uzstādīšanu kā tādu. Radiatoru galvas mēs noņemam pilnībā nost, lai kolēģiem vairs nerastos šī niezošā vajadzība pagriezt no vienenieciņu uz piecinieciņu vai kaut ko vēl pārregulēt. Paralēli ir uzstādīta arī Danfoss vārsts, kas regulē šo te plūsmu, lai neveidotos kaut kādi pīķi sistēmā. Ko mēs būtībā šobrīd daram, mēs pulkstenis 5:30 izslēdzam apkuri, samazinam viņu 17 grādiem, un pulkstenis, ja nemaldos, 6:30 no rīta mēs apkuri atkal ieslēdzam un uzgriežam. Mūsu uzņēmumā temperatūra tiek turēta, es teiktu tā, ka virs tāda vidējā līmeņa. Mums ir ļoti liela demokrātija, vairāki uzņēmumi, kur katrs bļauj par viens par otru skaļā, kuram ir karsti, kuram ir augsti, un mums, diemžēl, tā temperatūra saglabājusies jau 2 vai 3 gadus iesērusies uz 23 grādiem, kas man personīgi, piemēram, ir stili pa karstu, bet, nu, meitenes bļauj skaļāk. Un tad tur ir tāds kompromiss izveidots, ka visiem programmētājiem un džekiem, jau kuram ir pieejams uz galda, uzliekams ļoti glīts un stilīgs un tāds dizaineru veidots ventilators. Un kā arī sēdvietas tiek novietotas, tie, kuriem ir par karstu, tiek mēģināt likt loga pusē, ja? Tā kā vairāk pie logiem, kreisajā pusē ir loga un labajā pusē ir betona siena, ja? Tad mēs tādā veidā to demokrātiju ieturam. Mums kādreiz bija arī demokrātija par to, ka katrs tur varēs regulēt visu iespējamo, tad nu, temperatūras mainījās ļoti, ļoti bieži, tad mēs tomēr piezīminājām šo te pasākumu uz kaut kādiem atbildīgajiem. Maziem ofisiem izslēgzot ārā apkuri jauno pulkstens 5-6, kad īstenībā māju jau var samazināt šo te temperatūru, piemēram, pa 1 grādu, kas it kā tiek minēts kā 6% ietaupījums, iedomājieties, ka jūs pirmkārt jau sestdienu svētdienu nekurināsiet, jūs nekurināsiet vakars pilnīgi lieki, kā arī jūs varat kopumā lēnā garā šiem kolēģiem, darbiniekiem vai bosiem samazināt šīs temperatūras, kaut vai papkāpeniski par 0,2 grādiem un mēnešu laikā viņš jau pieredīs. Tas ir tas, ko es plānoju darīt ar mūsu meitenēm, lēnā garā samazināt temperatūru par 0,2 grādiem. Gaidīsim to brīdi, kad sāks bļaut atkal. Koldzu? Ja 0,2 nejutīs, tad jau 0,4, 0,6 un tad jau sāk lēnā garā pierasto džemperi beidzot uzvilkt. Nelielas viesnīcas ir šobrīd ļoti populāra. Latvijā attīstās turismas identiska situācija. Ierodoties numuriņā viesnīcas administrators kaut vai 3 stundas pirms tam ir uzgriežu šo temperatūru, pēc tam šo temperatūru samazinot uz 15-16 grādiem var milzīgas ietaupījumus rast. Mēs paši šobrīd darbojamies vairāk Rumānijā šādiem te principiem. Viņiem uz ziemeļu daļu tomēr ir tikpat un vēl augstāks nekā mums. Un šajā gadījumā viņiem tas ir ļoti, ļoti aktuāli, jo numuriņi nevienmēr noslogot uz visiem 100% pārstrādes noslogojumus viesnīcām. Tiek lēsts ar 55 līdz 65%. Tas nozīmē, ka 35% laikā viņi var nogriezt šo temperatūru un samazināt šos izdevumus. Nekādā veidā nekaitējot numuriņam, jo, protams, ka nevajag aiziet galējībās un nogriezt uz 8 grādiem. Bet ir arī tādi klienti, kas tiešām griež varbūt savas lauku māju tūjā, vai vēl kaut kur, vai kādu atpūtas pirti pilnībā samazina šo temperatūru uz tik, lai viņi vispār neaizsaltu, piemēram, kaut kādas komunikācijas. Mazie uzņēmumi, šeit ir tāds dzīves piemērs arī parādīts, tās ir infrasarkanās lampas, kuras tērē enerģiju lielu, bet tajā pašā laikā koridoros mēs esam vismaz saskārušies ar vairākiem ražotājiem, kuriem šīs infrasarkanās lampas ir nepieciešamas, piemēram, koridorās vai kaut kādās
ģērbtuvēs, kur pārģērbties, kur nepieciešams siltums varbūt nav non-stopā, bet tikai uz to brīdi, kad cilvēki atrodas, viņi tātad var sastādīt savus grafikus ar šīm te viedajām rozetēm ieslēgt, redzēt arī patēriņu, gan patēriņu grafiku, pagātnē, ja, cik nu katra lampa ir patērējusi un varbūt samazināt šo te lampu vai pastīties uz lampas efektivitāti vai tiešām šie te dati, ko pārdevējs ir sniedzis par šo lampu, vai viņi atbilst arī tai realitātei. Šeit arī var dažādus veidus skatīties tās pašas elektriskās apkures, kas ir ražotnēm ļoti populāras. Nu, kā jau minētās, arī tās pašas elektriskās lampas. Mums pašiem ražotnē, kas ir Printfulam startielā, mēs izmantojam, jo mums ir elektriskie gaisa pūtēji, kas arī tieši tāpat tiek ieslēgti. Diezgan dīvaini tāds pasākums, pirmo reizi kaut ko tādu Latvijā redzēju, bet neliels tāda kasta, kas ir uz grieztiem, kas pūš siltu gaisu pa lielam cauri, tādai sarkanai spirālei, ēda elektrību nejēgā, bet mēs varam spēcīgi kontrolēt šo pasākumu. Mums ir maiņu grafiks, mums pa dienu 4 vai 5 stundas šajā telpā nav nepieciešams tā teikšu, šis siltais gaiss, plus otra lieta, mēs sākām zonēt šo arī milzīgo telpu, lai kaut kādu ceha cilvēkus varētu pārdalīt, kuru kas strādā, un izmantot šeit telpu energoefektīvāk un samazināt izmaksas tieši ziemā. Viedās rozetes mājasēmniecībā ir, kā jau minētais, arī šis te ventilators, ko mēs minējām, ko mēs izdalām visiem saviem programmētājiem. Gludeklis, kā piemērs, varbūt nu, manā uzturē nav pats labākais, es pats to tā neizmantoju, bet elektriskie radiatori viennozīmīgi, lauku māja, varbūt kāda mirgi, zinat situāciju, kad jāaizbrauc ziemā, aizbraucu uz turienu, tur ir 10-12 grādi, tad kaut ko piekurinat ar malku, tad jūs pa lielam varat nolikt vienu elektrisko radiatoru, ieslēgt viņu attālināti, lai atbrauktu jau varbūt uz nedaudz komfortablāku telpu un 15 grādos jau tikai nedaudz piekurinātu šo te apjomu. Tas noteikti nav tik dārgi, kā bieži vien ir tas cilvēka laiks īstenībā. Nu, un arī tas, ka ir iespējams, nezinu, jūs mīļotā vai mīļotais vai bērns stāv turpmākās 2-3 stundas gaidot, kamēr iekurināsies jotulu krāsniņi. Arī minētie, protams, infrasarkanīri maisēmniecībā šobrīd parādās aizvien vairāk un vairāk terasēs, ārā kafēnīcās un vēl dažādās vietās. Mums konkrēti infrasarkanais sildītājs vismaz mūsu ofisā ir smēķētavā, kur viņš arī no rīta ieslēdzās un vakarā izslēdzās, jo neticēsiet, neviens viņu nekad dzīvē neatcerējās, neieslēgt, ne arī izslēgt. Ieslēgt vēl atcerējās, bet izslēgt tiešām neviens neatcerējās. Temperatūras monitorings telpās, par to mēs ļoti, ļoti maz esam Latvijā vispār runājuši. To šobrīd sāk gan temperatūras, gan CO2, gan šīs te gaisa kvalitātes monitoringu sāk arī skatīties darba devēji nedaudz vairāk, bet arī darba inspekcija sāk skatīties. Pavisam nesen tika veikts dažādās Latvijas skolās par ventilācijas sistēmu, sevišķi tās, kas ir rekonstruētas skolas. Par to, kādas temperatūras ir bērnu dārzos, kādas temperatūras ir skolās. Bērnu dārzos temperatūras ir vaiprātīgas, tiešām tur vidējā temperatūra esot 24 un pat vairāk grādi. Šobrīd tas ir konkrēti Rīgā, vismaz, cik es redzēju šo pētījumu. Tas pats ir skolās, un, protams, arī darbā īstenībā jāpaskatās, nu, cik tad īsti jums ir grādi, jo bieži vien mēs esam palīdzējuši uzņēmumiem, kur īrē telpas un kur telpu izīrētājs moca šos te īrniekus, sakot, ka temperatūra ir viss kārtībā, bet realitātē, ka telpām pamēra šo temperatūru ir knapi 19-20 grādi. Nelieli uzņēmumi, kur iespējams ir nepadomājuši par to, vasarā sākuši īrēt šo te telpu un nav bijis. Bet arī tajā pašā skaitā, protams, var paīrēt, vienkārši paskatīties arī šo te telpu monitoringu kā tādu, cik nu tā temperatūra ir sevišķi, kādam ir pašam sava autonoma apkura, un iespējams tas ir kāds, nezinu, granulu katls, jā, vai kāda atsevišķa māja, kur var paskatīties, nu, kā tad izmainās šīs lietas. Visas šīs lietas, ko jūs dzirdējāt, mēs vadam no mobilās aplikācijas, kur arī tieši tāpat kā viss pārējais ir izstrādāts Latvijā. Mobilā aplikācijā jūs varat redzēt temperatūras, grafikus, mitruma grafikus, vadīt šo te katru iekārtu atsevišķi. Mums ir iespēja uzstādīt katrā telpā atsevišķi, jo jūs šajā telpā varat noregulēt 22 grādus un tajā telpā varat noregulēt 19 grādus, varbūt, ja viņi neapmeklē neviens. Tā kā mums nav nekādas sienas vadības vai kaut kas tamlīdzīgs, jūs vienreiz to noregulēt telefonā un galvenais, kas jums vienmēr ir līdz. Šīs te ir daļa no mūsu produktiem, ko šobrīd piedāvā tieši Elektrums.
mūsu produktu klāsts ir nedaudz plašāks. Lejā ir stends, kur noteikti jūs varat apskatīt, pataustīt un kolēģi no Elektruma parādīs un izstāstīs sīkāk. Es arī šeit kaut kur vēl pagrauzīšos kafijas pauzē. Paldies jums par uzmanību. Tur mikrofonu kungam. Ar siltajām grīdām mums ir risinājums, kur tiek uzstādīts elektriskās galvas, restīvi ne šīs bezvadu galvas, bet 12-24 voltu galvas. Mums ir iekārta, kas var vadīt no 1 līdz 6 dažādām uzreiz iekārtām. Restīvi 6 dažādas zonas ar vienu iekārtu var kontrolēt. 3 dienas jums atdziest. Ja mēs zinām šos datus, ja mēs mācāmies šos datus un skatāmies, restīvi, ja jums iepriekš reizē 3 dienas atdziest, tad mēs noteikti arī, nu, laicīgāk arī noteikti ieslēgsim, jo viņi arī 3 dienas viņi dziest, viņi arī 3 dienas silst. Vēl kādi jautājumi? Nu, ja vairāk jautājumu nav, tad jau gan jau, ka pauzē varēs ir noteikti. Jā, es te būšu noteikti. Jautājumu, paldies. Paldies jums.